Ventspils amatu māja jau vairākus gadus apkopo fotogrāfijas, kurās dokumentāli fiksē pilsētā dzīvojošus amatniekus, izvēloties reti sastopamas profesijas, vai arī amatu mājai kaimiņos strādājošas nelielas darbnīciņas, bez kurām neviena pilsētiņa neiztiek pauču paudzēs. Atšķirība vien tā, ka mūsdienās amatnieku skaits sarūk. Tomēr vajadzētu apstaigāt kaimiņus. Ko viņi domā, ar ko viņi nodarbojas, vai ir draudzīgi, vai nu, īstenībā iepazīties. Saucām mēs viņu kaimiņu būšanu. Ventspils skroderi, tā sauc pagājušā gada projektu, ar kuru aizraujušies bija vairāk fotogrāfu no kluba Moments. Projektam noslēdzoties dalībniecēm savus viedoklus par mūsdienās nepopulāro amatniecību. Tur dažu ir kāza kleitas, dažu suņiem apģērbu, tad ļoti, ļoti dažādi. Interesants projekts. Ļoti interesants projekts. Par paldies laikam, ka man devi iespēju piedalīties. Lai arī projekts nes skrodera vārdu, fotogrāfiem Ventspilī izdevies dokumentēt vien 9 sieviešu šuvējas. Paralēli fotografēšanas procesam muzeja vēsturei Ventspilnieks Juris Presnikovs ierakstīs arī video stāstus. Un idejas par citām zūdošām profesijām rodas filmējot un tiekoties ar cilvēkiem. Nu, savrot, jebkur amatnieki ir ļoti interesanti strādāt. To es gribēju teikt, jo es to darbu nevaru izdarīt, un man ir interesanti paskatīties, kā viņš to dara. Nu, tagad jau cilvēks nemāk pat pogu iešūt vispārīgi. Tā es gribētu teikt, jā, neviens nemāk iešūt. Nu, vienmēr jāiet pie šuvēja, lai tagad iešūt visiem pogs. Jā. Cilvēki izvēlās, es domāju, ka tās lietas, ko var vairāk nopelnīt. Jo ar amatniecību var prasīt ļoti lielu naudu, bet vai cilvēki ir gatavi par to maksāt, stipri šaubos, jo tas ir roku darbs. Tā ir pūkstaņmeistars, arī nav. Nav arī pūkstaņmeistars. Kadreiz bija šeit pie tirgslaukuma, bija vienādi sakot, ne? Lai muzejam apkopoto materiālu padarītu plašākai publikai pieejamu, tapusi fotogrāfija izstāde, kur katrai šuvējai dot iespēju arī sev pārstāvēt ar vienu tērpu. Kāpēc sievietes arvien mazāk šuj? Es nezinu, varbūt tas ir kaut kāds laika trūkums, pacietības trūkums, tas ir kaut kāda laikmeta problēma, man pat šķiet. Visu var nopirkt, nešūšu, to izmetīšu, labāk nopirkšu, jā, nav jau tik dārgi, viņiem šķiet, ka šūšanas pakalpojumi varbūt ir ļoti dārgi. Mūsdienās labi amatnieki meklējam arī internetā, bet klātienē ar roku darba virtuozēm regulāri cenšas iepazīstināt Ventspils amatu māju, kas nosvinēs pirmos 15 pastāvēšanas gadus. Amatu mājā notiek ikgadējs starptautisks keramiķa simpozijas, arī rokdarbu kursi. Vakaros te pulcējas Ventspils audējs. Ventspils amatu māja atrodas Ventspilsētas daļā, kur izsens dzīvojuši vācu, holandiešu, ebreju amatnieki. Senās ēkas saglabājušas pat vēl norādes vācu un krievu valodās par darbnīcām, kas reiz kalpojušas pilsētniekiem. Konta Pūrniecis Garšs Jodorovs, Kurzemes televīzija.